Re, viss ēters ir te! Saimā vakar netika atbalstīts lēmums apstiprināt augstākās tiesas tiesnesa amatā bijušo Satversmes tiesas priekšsēdētāju Sanitu Osipovu. Viņas iecelšanu amatā atbalstīja parlamentārieši no Jaunās vienotības attiestībai par un Jaunās konservatīvās partijas frakcijām, bet pret iestājās lielākoties Zaļo un Zemnieku savienības neatkarīgo un Nacionālās apvienības frakciju deputāti. Savukārt Saskaņas frakcijas deputāti balsojumā atturējās. Un šobrīd esam sazinājušies ar augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Zināms, ka tieši augstākā tiesa virzīja Sanitu Osipovu tiesneses amatam. Jūsuprāt, par ko liecina Saeimas deputātu vakardienas balsojums un kāds tam varētu būt iznākums sekas? Manuprāt, tas liecina par to, ka ar demokrātiju mums nemaz nav tik labi kārtībā, ka to gribētos domāt. Jo būtībā no tiem komentāriem, kas izskanēja, Saeimas debatēs varēja secināt, ka Sanita Osipova tiek faktiski pretējas Satversmes 83. Pantam tiek sodīta, jāsaka, par saviem spriedumiem Satversmes tiesā, ko Satversmes 83. Pants nepieļauj. Jā, Satversmes 83. Pants saka, ka tiesneši ir neatkarīgi un vienīgi likumam padot. Un šeit jāmiņā mēs minējām Nacionāla apvienības ZZS un neatkarīgie balsoja pret šo kandidāti. Vai vakardienas balsojums liecina, ka atsevišķi politiskie spēki mēģina, nu, teiksim, ietekmēt tiesu varu? Tā tas izskatās. Vai tas ir apzināti vai neapzināti, tas ir cits jautājums. Bet jebkurā gadījumā tiesneši izdara tādas secinājumus un man rodas jautājums, kā jutīsies Satversmes tiesas tiesneši un arī pirmās instances tiesneši, kuri pēc trim gadiem jāpārapstiprina ir, zinot, ka Saeima šādi var uzvesties. Viņš jau pats vakar tādu retorisku jautājumu pat uzdevāt sev un citiem par šos Satversmes tiesas lēmumu un arī par citiem tiesnešiem, ka varētu notikt, piemēram, nu, Saeimas vai ir vēršanās pret šiem tiesnešiem turpmāk, vai tiešām reāli šāda iespēja pastāv no Saeimas deputātu puses? Ne, nu redziet, ja pret vienu tā vēršas, kuri garantīja, ka nevērsīsies pret citiem. Valsts prezidents arī vakar Twitterī ir uzsvēris, ka tiesnešu izvēle nedrīkst tikt politizēta, kaut arī tiešām daži deputāti pat motivējot savu balsojumu ļoti dīvainā veidā izteicās tiešām norādot uz šiem signāliem, ko mēs tikko jau apspriedām. Kā jūs teiktu, vai mēs varam apgalvot, ka ir izveidojusies savu veidā konstitucionālā krīze šobrīd? Es teiktu, ka jā. Ja runa ir par to, kas Saeima pārkāps Satversmes 83. Pantu attiecībā pret tiesnesi, tā ir konstitucionālā krīze. Jo redziet, tiesa sistēma mums nebalstās uz politisku izvēli. Tiesa sistēma balstās uz profesionālu izvēli. Atšķirībā no Satversmes tiesas. Satversmes tiesā izvēle ir zināmā mērā politiska uz Satversmes tiesas amatiem, bet ne uz parasto tiesu, ne uz augstāko tiesu. Šodien vakardienas balsojums un tā iznākums tiks apspriests augstākās tiesas plenumā. Kādus jūs nu, paredzat šīs dienas apspriedzes un kas tad varētu sekot pēc tās? Nu, negribētos skriet vilcienam pa priekšu, apspriedīsim un redzēs, bet es domāju, ka mēs vērsīsim likumdevēju uzmanību šiem jautājumiem. Un attiecībā, ko darīt tālāk, to mēs arī šodien izlemsim. Bet vai tīri teorētiski kaut vai jūs pieļaujat, ka jūs varētu Osipovas kundzi virzīt atkārtoti šim pašam amatam? Vai tas vispār ir juridiski iespējams? Tas ir juridiski iespējams. Tas ir ar viņas piekrišanu vai arī, teiksim, no jūsu, no augstākās tiesas puses iespējams? Ne, protams, viņas piekrišana būtu vajadzīga, bet juridiski tas ir iespējams. Nu, un es neizslēdzu arī tādu iespēju. Un tas var notikt gan šīs saimas laikā, gan arī nākamā saimas laikā, kura drīz vien būs, ja, kā jūs zināt, rudenī ir vēlēšanas. Starp citu, cik ilgi šis te konkrētais amats var palikt vakants? Nu, cik tālu mēs varam stiept? Es saprotu, tā vismaz līdz rudenim tīri teorētiski tur var neviens arī šo vietu neieņemt, ja? Nu, tas nebūtu vēlams no augstākās tiesas viedokļa, bet atvērsies nākamā vakance.